Kalna gars un milzis. Kalna gars bijušais palicis vecs un īdzīgs. Kad nocirta mežos kalna, viņš mānijā, ka viņa pakausis ir tikpat pliks, kā apaļā kalna virsa, un viņš vairs nevarēja nekur glābties no vēja, kurš pūta viņa vecās, ar sirmu kūlu pieaugušās ausīs. Viņš pārvērtās par pelēku akmeni un gulēja ierāvies kalnā. Āda uz viņa pakauša bijušais nosūnojis un cieta kā akmens. Neviens jau nezināja, ka te guļ vecais kalna gars. Tā viņam bijušais jāslēpjas un jānīkuļo. Tikai pa dienas vidu, kad gani bijušais mājās un arāji gulēja diendusu, te vēl bijušais tik kluss un saulēns kā pirmlaikos, kad še nebija vēl cilvēku. Tad viņš lodāja gar kalna malu, pa saules sakarsētiem, pietvīkušiem elkšņiem, kuri izdvašoja saldu smaržu, vecā mierā un omulībā. Ēda zaķa kāpostus, lasīja zemenes, vai likdams delnos sūnas klausījās, vai kur nedzied zemes bites, kuru medu viņš labprāt ēda, saviem gariem, dzeltēniem zobiem kodīdams mīkstās šūnas, kuras smaržoja pēc vītušām zālēm. Bet nekas viņam vairs lāgā negāja pie sirds. Viņš bijušais palicis vecs un apskauda cilvēkus, kuri varēja nomirt. Viņam netikās vairs dzīvot. Vecie, labie laiki bijušais beigušies. Agrāk, kad ļaudis vēl ticēja Dievam un gāja baznīcā, viņi atmeta kaut ko arī saviem mājas un meža gariem, ar kuriem viņi ar negribēja sanīsties, lai lopiem nenotiktu kāda nelaime. Tagad viss bijušais mainījies. Vienīgais, kam vēl ļaudis ticēja, bijušais nauda un vīns. Un cik skopi viņi tagad bijušais palikuši. Agrāk, kad pieguļnieki pirmoreiz jāja zirgus pieguļā, viņi nolika gariņam pie lazdu krūma miežu karašas gabalu, speķi ar olu un melnā akmeņa dobumā, pie kura viņi kūra ugunskuru, no pudeles nolēja pirmo malku degvīna, ak, degvīna, kurš bijušais tik dedzinoši salts. Tagad viņi izlaka visu paši, jo neticēja ne dievam, ne velnam. Kādā jaukā dienā kalna gars redzēja, ka viņu grib pavisam nodzīt lejā no kalna, jo augšā sanāca sveši cilvēki, tie vēroja un mēroja un kā likās, nosprauda vietu jaunai mājai. Tā bijušais. Kalnā sāka vest baļķus, norā skanēja akmeņkalēja kalts, arī pulveris rādīja savu spēku, akmeņi sprāga un lidoja pa gaisu. Vecais kalna gars tikai vairījās sānus. Ak, kāpēc viņš nevarēja nomirt? Kur nu bijušais jaukās dienas, kad viņš zem eglis laimīgi gozējās saulē, izskāris mēli, ļaudams, lai tā aplī par gardām mušām, kuras viņš tad lēni novilka gar kāriem zobiem. Sāka jau iemūrēt pamatus, uzcēla pirmo vainagu. Kādā vakarā, izgrūzdams garu, smirdošu dūmu strūklu, no lejas augšā nāca auto. No viņa izkāpa kāds kungs ar brillēm. Strādnieki noņēma cepures un sveicināja. Teica, ka tas esot jaunais saimnieks. Saimnieks, he, ne, kalna gars īdzīgi šķaudīja, vairīdamies no benzina dūmiem, jo viņa nāsis pazina tikai vieglas puķu un zāļu smaržas. Es vēl še esmu saimnieks, bet atbraucējs smaidīdams noraudzījās lejā uz gaišo milzi alaukstu, kurš gulēja starp pakalniem, delnas palicis zem galvas un, acis piemiedzis, raudzījās sārtās vakara debesis. Māja auga, caur spārēm līde jau laukā sarkans skursteņa gals. Auto atkal rūgdams nāca kalnā un atbraucēja brillēs priecīgi spoguļojās pakalni, padebeši un meistars, kurš pa saulē zibošām spārēm nesa augšā zaļu ozola vainagu. Kalna gars vairs nevarēja izturēt. Slēpdamies pa grāvjiem un ežām viņš skrēja lejā uz alaukstu un uztraukts rīja ūdeni. Kas tev kait, alauksts prasīja. Es vairs nevaru, kalna gars vaidēja. Manā kalnā ir apmeties svešs vīrs. Priekš acīm viņam ir stikli. Viņš brauc bez zirga ratiem, kuri izgrūž nāvīgu smaku. Viņš ceļ māju manā kalnā, kur es esmu valdījis, kamēr vien tušelējā spīdi. Ak, atceries tos laikus, kad še nebija vēl neviena cilvēka, kad bijām mēs tik divi vien, tu un es. Kad es še atmodos, pirmais, ko es ieraudzīju aiz mežiem, bijušais tavas zilās acis. Alaukst, palīdzi man, ņem savu melnāko padebesi, sauc visus vējus un slauki manu kalnu tīru. Alaukst satumsa, ņēma uz pleciem milzīgu mākoņu maisu ar lietu un krusu un šņākdams kāpa kalnā. Briesmīgās dusmās viņš svieda pret kalnu lietu un krusu. Zeme sakustējās, atskanēja rībienas, skurstenis sagāzās un zaļais ozola vainags no mājas jumta lēni pacēlās un nogrima drupu un putekļu virpulī. Ļaudis skraidīja ap kalnu un vaimanāja.
Otrā dienā alauksts gulēja atkal, salicis rokas zem galvas un smaidošu seju raudzījās spožās debesīs. Lejā nonāca svešais vīrs ar stikliem uz acīm. Atraisījis veco bluķa laivu, viņš iebrauca dzelmē un skumīgi raudzījās spožā ūdenī, kur starp loknām zālēm kā sudraba dzirkstis zibēja zietiņas. Viņš noliecās pār laivas malu, it kā gribēdams ieskatīties pašā ezera sirdī. Vai, ko es esmu nodarījis, atskanēja no dzelmes. Tas tak ir mūsu pašu puika. Tās ir tās pašas vecās acis, lai gan priekšā stikli. Tā viņš meklēja mani te priekš gadiem. Kad viņš sēdēja laivā, vai bradāja pa ūdeni, viņš noliecās ar seju pār līmeni, it kā gribēdams mani ieskatīties sirdī. Vai, ko es esmu nodarījis? Kad izlabota un atjaunota māja atkal pacēlās kalnā, alaugsts vairs neklausījās uz kalna garu, kurš vienmēr vēl skrēja lejā, uzbudināts rīja ūdeni un sūdzējās. Ei, ko tu trako? Tas jau ir mūsu pašu puika, viņš tikai ilgi projām bijis un palicis vecs. Viņa acis aiz stikliem raugas manī tikpat sirsnīgi kā agrāk. Kalna gars saīdzis līd atpakaļ kalnā. Viņš nespēja to atstāt. Arī pie jaunās mājas viņš bijušais jau pieradis. Viņš berzēja muguru pie pakšķa, sēdēja uz dēļu kaudzes un gulēja ieveļu skaidās, pārvērties par nomestu ķieģeli vai koka kluci. Mājā jau bijušais apmetušies pirmie iedzīvotāji, strazdi. Tie sēdēja uz augstiem stalažu kokiem un svilpoja. Viņi jūtās šetā, it kā šī māja taisni priekš viņiem būtu celta. Vēlāk atlaidās arī bezdelīgas un ap paspārnēm vidzināja un skraidīja cauru dienu. Arī kalna gars, meklēdams aizvēja, pārvērtās par krupi, ielīda pāris slieksni istabā un apmetās mīkstās ēveļu skaidās. Vakarā atnāca saimnieks, pirmo nakti pārgulēt mājā. Gultas vietu viņam pagaidām izpildīja nasta smaržīga siena. Mājai bijušais tīra un jauna priežu koka smarža. Te vēl nebija iedzīvotas nekādas bēdas. Ar vieglu sirdi viņš atlaidās sienā un domāja, nez, kas gan būs mans pirmais viesis. Piepeši, kas iecaukstējās skaidās. Kas tur pēlē? Viņš paņēma sveci un gāja skatīties. Skaidās sēdēja vecs krupis kā zemes pika, brūnu kraupainu ādu un vientiesīgi raudzījās viņā izspiestām acīm. Ā, tu atnāci mani apciemot, saimnieks teica un saņēma krupis vārku stūrī. Viņš pakutināja to zem kakla, paņēma no palodzes tasi un izlēja viņam uz grīdas priekšā salda piena palti. No tā laika kalna gars pārvērtās par labsirdīgu mājas garu. Viņš bijušais saudzis ar šo kalnu un nevarēja vairs aiziet. Jāņu vakarā, kad zem pušķotām sijām sanāca līgotāji iesvētīt jauno māju ar dziesmām, viņš veca pusgraudnieka izskatā sēdēja kaktā pie durvīm, ar alus krūzi rokā un priecīgi dūca līdz Jāņa bērniem. Bet gaišais milzis alaugsts gādāja par jauno saimnieku. Rāmjiem soļiem viņš gāja pār kalniem ar pilošiem padebešu maisiem pār pleciem un laistīja druvas un pļavas. Tad viņš atdusējās, izlaidies lejā starp zaļiem pakalniem un smaidošu vaigu raudzījās spožās vasaras debesīs.